Vairāk nekā 17,000 dejotāji no visām Latvijas malām un diasporas. Tik daudz dalībnieku šodien izgrieza tautas deju rakstus Daugavas stadionā deju lieluzvedumā Mūžīgais dzinējs. Vienam no grandiozākajiem vispārējo dziesmu un deju svētku notikumiem līdzi sekoja Krišs Kairis. Ņemot vērā, ka šis ir viens no centrālajiem dziesmu un deju svētku notikumiem, tribīnes pārpildītas, tā ka grūti atrast pat vienu brīvu vietu. Šī gada uzvedums sadalīts kā ceļojums cauri Latvijas kultūrvēsturiskajiem novadiem – Rīgai, Vidzemei, Kurzemei, Zemgalei, Sēlijai un Latgalei. Visa kulminācija – pēdējā deja, kurā satieks pilnīgi visi lieluzveduma dalībnieki. Vibrācijas no dejotāju kopīgiem lēcieniem varēja just pat tribīnēs. Izcili paldies visiem dejotājiem, visiem vadītājiem. Šito fenomenu panākt, tas ir, tāpēc mēs lepojamies, ka mēs esam latvieši. Lielisks koncerts, daudz pozitīvas enerģijas, brīnišķīga horeogrāfija, priecīgi, laimīgi skatītāji, dejotāji. Nu, brīnišķīgi, vienkārši jaudīgi. Tas bija ļoti, ļoti iespaidīgi. Pasākums bija liels, ļoti daudz cilvēku. Formējumi bija brīnišķīgi. Dejas mūzika tiešām lieliski. Tātad jūs dosieties uz Spāniju un ieteiksiet visiem apmeklēt dziesmu un deju svētkus Latvijā 2028. gadā? Noteikti. Visiem tas ir jāredz viennozīmīgi. Jā. Skatītāji no koncerta redz tikai to daļu, kas notiek uz lielās skatuves. Taču aiz un apkārtai vēl čum un muģ vesela pasaule. Daži starp savām dejām var atvilkt telpu, citiem ātri jāskrien, lai paspētu no vienas stadiona puses uz otru, lai nenokavētu savu nākamo uznācienu. Nu, ir grūti, ir ļoti grūti. Bet mēs trenējamies 4 gadus. Speciāli šīm, jā. Tie ir mūsu pirmie svētki, mēs piedalāmies un ļoti patīk atmosfēra un tā kopības sajūta ļoti patīk. Kopā jūs kopā būtu patiešām. Dejotājs vienmēr smaida, viņš vienmēr pasveicinās, viņš vienmēr palīdzēs. Viņš nekad nepagriezīs muguļa, ja kaut kas ir kādam noticis. Kas raksturo dejotāju, labu dejotāju? Pārliecība par sevi, par savu kolektīvu. Kas vēl? Arī, man liekas, ka tāda sevis tāda pasniegšana, ka tu vienkārši zini, ko tu dari, un ka tas iet ar gadu gadiem ar vien tālāk, un tu nodod tālākai paudzei, un tas viss ir tāds, to nevar pateikt, tas ir iekšēji, ka it kā tu pats spīdi no iekšas, ka tu rādi to visiem. Deja ir tā kā slimība, ar kur tu ja saslimsi, tad tu slimo visu mūžu. Deja ir kaut kas neatņemams vienkārši no dzīves, un tādā ziņā es domāju, ka izveidojās tā kā kopiena, un ka mēs patiesībā šeit, kur arī virsvadītāji ir teikuši, ka mēs visi esam viens liels kolektīvs. Un es domāju, mums caur asinīm rit tā deja, un tas ir kaut kas neatņemams no mūsu būtības. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.